Tātad, kas nu mums sanāk? Mums sanāk, tagad izmantojam pakāpju īpašības, ka reizi no pakāpes saskaitās. Jebšu A pakāpē viena puse plus 3 ceturtaļas, un tas viss vēl ceturta, jā? Nu, te jāvienādo saucēji, papildu reizinātājs 2. Tātad mums būs 2 ceturtaļas plus 3 ceturtaļas būs 5 ceturtaļas. Un tas viss vēl jākāpjam 4. Pakāpē. Pie tam atceramies, ka pakāpē savukārt mums reizinās. Tātad iegūsim ko? A pakāpē 5 ceturtaļas reiz 4. Nu, četrnieks, protams, smuki noīsinās un paliek A 5. Esam vienkāršojuši. Tur vairs, protams, neko nevaram vienkāršāk uzrakstīt. Labi. Nākamie divi bišķiņi citādāki uzdevumi. Nevēlties nedzēs pašu kreiso pusi. Jo kas mums šeit ir? Mums jāsalīdzina divas eksponentes, kurām idejiski šis te bāzes elements ir viens un tas pats. Mainās, ja mainīgais šeit ir tā pakāpa. Tad kaut kādā ziņā, nu to 0,5, ja mēs apzīmējam to ar A, ne? Mēs iegūtu ko? Mēs iegūtu A pakāpē mīnus 3,7 un A pakāpē mīnus 1,4. Ja kaut kādi divas mainīgās x vērtības. Tātad, mūsu gaidījumā bāze A ir starp 0 un 1, kas nozīmē ko? Kas nozīmē, ka tas grafiks mums ir divstošs, kas nozīmē vēl ko? Ka jo mums ir lielāka x vērtība, ja, tad piesim šeit un šeit. Lielākai vērtībai atbilst mazāka y vērtība. Tātad, mums teikt jāsaprot, kura no tām pakāpēm ir mazāka, kura lielāka. Es ceru, ka saprotam, ka es rakstīšu tā, ka 0,5 ir starp 1 un 0 pirmkārt. Pirmais tas spriešanas moments un mīnus 3,7 salīdzinot ar mīnus 1,4. Es ceru, ka saprotam, ka 3,7 ar mīnus zīmi ir mazāks nekā mīnus 1,4. Tad kā mums sanāca, ka lielākai, šajā gadījumā lielāka argumenta vērtība ir šī, tad ar lielākai vērtībai atbilst mazāka eksponentes vērtība. Tad šajā gadījumā nu, tas kreisais lielāks par labu. Kreisais lielāks par labu. Labi. Otrajā, tai ceturtajā domājam līdzīgi. Ceturtajā domājam līdzīgi. Tikai šeit ir kaut kādā ziņā pretēji. Ja mums ir dotas zīmes starp tām eksponentu vērtībām un mums jautā par pakāpēm. Mums jautā par pakāpēm. Mēs šeit zinām, ka pi ir aptuveni 3,14, bet nu, būtiskākais, ka viņš ir lielāks par 1. Tā bāze ir lielāka par 1, tad mums jādomā par šo grafiku. Un šitam grafikam ir tas, ka lielākā x vērtība atbilst lielākā y vērtība. Lielākam x atbilst lielākā y. Un strādā tas ir otrādāk. Lielākam y ir lielākai vērtībai mums atbildīs lielāks arguments. Mums lielāka vērtība ir tas pi pakāpē A. Tātad, ko tas nozīmē? Nu, ka arī tam pakāpē, ja tam argumentam jābūt lielākam. A lielāks par B. Ceru, ka saprotams. Nu, it kā nekas sarežģīts. Ja nevaldos, mēs pat 10-11. Klasē šādu veidu uzdevumus noteikti pildījām. Uzdevumu no grāmatas, ja?
Sākam ar 1-1, tad pārveidot par pakāpni. Tur pavisam vienkārši. Pirmie divi ir triviāli. Atceramies to, ka, ja rēķinot pakāpes saskaitās, tad dalot pakāpes atņemās. Ne? Tad A pakāpe 8 mīnus 2, B pakāpe vienkārši 6. A pakāpe vienkārši 6. Tā, kas tur būs otrajā? Te ir it kā divas darbības tā nosacīti. Ja kas mums tā ir cenāk? Pirmā darbība ir reizināšana, tad šitās pakāpes saskaitēm 0 plus mīnus 2 būs mīnus 2, tad A mīnus 2, tas viss mīnus 1. Bet pakāpe mums savukārt reizinās, tad mīnus 2 reiz mīnus 1 būs plus 2. A kvadrata. Tā, nākamajos trijos uzdevums, vai nu tāds pats, vai aprēķināt, ja? Nu tātad tur, kur mums ir, šeit gan visur laikam būs vienkārši pārveidot par pakāpi, jo visur parādās, vai nu x laikam parādās mums. Ja? Tā, nu kas te mums ir šeit? Šeit B piemērā jau 1,3B mazliet sarežģījās, tāpēc, ka nu, te tas 25 nieks parādās. Ja? Te visur ir 5 pakāpē, te ir 25. Bet es ceru, ka saprotam, ka tas 25 mēs varam izteikt kā 5 kvadratā. Ne? Mums vajag, lai varētu darboties ar bāzēm, reizināt, dalīt vai kāpināt vai ko, mums vajag, lai bāze ir viena un tā pati. Tātad 25 ir 5 kvadratā, kas nozīmē, ka to sākumu es pārrakstīšu, dalīts uz, un uz ko es dalīšu, tad 5x reiz 5 kvadratā, ja 5 otrajā reiz no pakāpes saskaitās, tad 5 pakāpē x plus 2. Savukārt dalot mums atņemās, tātad 5 pakāpē, es izrakstīšu pilno versiju, x plus 4, mīnus visa otrā pakāpta pēc iekavas noteikti. Ja kāds varbūt pildīja ātrāk, tad varbūt neielika iekavas. Te atstāja tikai mīnus x plus 2. Tad būs nepareiza atbildi. Ja? Tad būtu 5 sestajā, bet tas nebūs. Jo tev ir atrunot iekavas x noiesmās, es ceru saprotam, 4 mīnus 2 būs 2.
5 kvadratā. Nu, šito gan mēs varam aprēķināt, tad šis ir tas variants, kad ir tā aprēķināšana, 25. Jā, vien, E. Nu, es iešu uz priekšu, kas grib tas apstādīt un padomā pats. Šeit ir tas, ka ir 3 pat bāzes, 14, 2 un 7. Bet var pamanīt to, ka 14 sastāv no 2 reiz 7. Tātad es to pirmo reizi nātā īstenībā var uzrakstīt kā 2 reiz 7. Tas viss pakāpē mīnus x. Pārējo pagaidām es atstāšu, jo tur es īsti ar neko nevaru izdarīt. Un tagad atkal no pakāpju īpašībām. A reiz B pakāpē C mums ir kā A reiz A pakāpē C reiz B pakāpē C. Ja? Mēs šādā veidā, ja mums pakāpes ir vienādas un te ir reizinājums, tad mēs varam sareizināt tās bāzes. Ja šajā gadījumā 2 pakāpē mīnus x reizināt ar 7 pakāpē mīnus x. Ne? Nu, savukārt, es ceru, ka saprotam, ka kas mums tur paliks, mums paliek. Nu, mēs varam sagrupēt divniekus un sareizināt, tad summēt būs 2 pakāpē mīnus x plus x būs vienkārši 2 pakāpē 0. Un reiz ar septiņnieku tas pats. Ne? Mīnus x plus x būs 7 pakāpē 0. Abi divi viņi ir vieninieki, viens reiz viens, viens. Viens reiz viens, viens. Arī esam pat aprēķinājuši. Nu, labi. Tas būs arī. Tur ir vēl pretāk, 4 dažādas bāzes mums ir, bet tas trīnieks gan kaut kādā ziņā izlats, vai ne? Bet pārējie īstenībā astoņnieki arī var uztvert kā divnieka pakāpi. Ne? Divi pakāpi x varam atstāt, bet astoņnieku varam uztvert kā divnieku kādā pakāpē? Trešajā. Tātad divi kubā, un sanāk, tas viss, ja tas astoņnieks viss jāceļ pakāpē vēl x. Šito pagaidām atstājam. Savukārt četrinieku var uztvert kā divi kvadratā. Un tas viss vēl jāceļ pakāpē 2x. Skatāmies, kas tur sanāk. Šeit mums sanāk pakāpē reizi no 3x. Ne? Savukārt 2 pakāpē x reiz 2 pakāpē 3x reizinot mums saskaitās. Tātad 2 pakāpē kopā būs 4x reiz 3 pakāpē 2x dalīts uz. Un šeit arī pakāpē reizinās 2 reiz 2x būs 2 pakāpē 4x. Un mēs redzam, ka šie smuki kā reizinātāji noīsnās un paliek 3 pakāpē 2x. Nu, ko īstenībā vēl var izmantot, pie reizes arī atkārtosim, ka tās formulas visas par pakāpēm un saknēm darbojas uz abām pusēm. Un šeit var uztaisīt, ja mums te ir pakāpē reizinājums, tad var uztaisīt pakāpu pakāpē. 3 kvadratā tas viss x-ajā piekrītam. Ne? Ja mēs darbojotos uz otru pusi, šitie pakāpē sareizinātos būtu 2x. Un 3 kvadratā ir 9, 9 pakāpē x. Nu, šis noteikti ir arī smukāks nekā šis. Ja. Jo mēs uzreiz dabūnam to eksponentu izteiksmi, ja, standarta formā, ka mums pakāpē ir x. Mums pakāpē ir x. Abi un vēl pāris piemēri par to salīdzināšanu. Salīdzināt x1 ar x2. Ja ir zināms, ka e pakāpē x1 ir lielāks par e pakāpē x2. Jā, līdz galam šitā arī nav laba tēra. Ķīmija tomēr pieliktam tāfēl, lai es nav balta, bet viņa tāda pēlēcīga noteikti arī jums datorā izskatās. Vismaz man dzīvējā noteikti. Viņa neizstāsāja pārāk labi. Nu, te atkal jādomā par to bāzi. Bāze šai gadījumā E, tad mums, nu, jums nav jāzina precīzi, bet jāzina noteikti, ka viņš ir lielāks par 1. Ne? E ir lielāks par 1, tāpēc līdz ar to lielākajai eksponentvērtībai ir jābūt atbilst lielāka šī vērtība, tātad pakāpes vērtība. Jeb šī x1 lielāks par x2.
Un D, piemēram, bāze šeit jau ir dota konkrēta skaidrs 0,33 mazāka par starp 0 un starp 1. Tad būs otrādāk. Ja? Tad, ja mums šī vērtība bija lielāka, tad tam argumentam jābūt ir mazākam. Tad x2 mazāk par x1. Nu, vai īstenībā mēs iegūstam to pašu, ka x1 lielāks par x2. Tikai tur atšķirība, ka te bija zīmes pretējas. Ja? Bet tās bāzes bija arī pretējas tādā nozīmē, ka viena bija lielāka par viens, otra bija starp 1 un 0. Tā, 1,5 gadījumā vienkārši jautājums salīdzināt, tad ielikt lielāks vai mazāks. C gadījumā bāze lielāka par 1, tātad lielākam argumentam atbilst lielāka eksponenta vērtība. Lielāks arguments starp mīnus 3 un 0 ir 0, protams, tad šis būs arī lielāks par šo. Tā ir zīme idejas paliek. Tad, ja tas A ir starp lielāks par 1, tad zīme paliek tāda pati idejiski. Ja viņš ir starp 0 un 1, tad zīme mainās uz pretēju. Kā tas būs otrajā gadījumā, kur bāze ir starp 0 un 1, šis ir mazāks par šo, bet tad eksponenta pati ir lielāka par to otru. Šeit ir uzdevums noteikti, ir dota jau nevienādība, un jānosaka, kāds ir tas A